Dzirdot vārdu tango, tas uzbur mūsu iztēlē dejas soļus, smeldzi, kaislību, argentīnu. Un tango mūzikas skanējuma neatņēmama sastāvdaļa ir bandeneons. Bet kā izrādās, tas ir nevis argentīnošs, bet vācu meistara Henrika Banda radīts instruments, kurš no Eiropas uz palikšanu ieceļojas Argentīnā. Kas raksturo šo akordeonam līdzīgā instrumenta skanējumu? Mana instrumenta labās puses skanējums ir ļoti gaišs, bet kreisās tembrāli tumšāks. Tāpēc sanāk, ka man ir divi instrumenti vienā. Es teiktu, ka tango mūzika 3 minūtēs spēj spēlēt visu dzīvi. Prieks tikties atkara lielisko Londono dzīvojošo mūsu pianistu Diānu, kur Latvijā sniegus tik daudz interesanta programma. Tā arī tas šķiet ir šoreiz. Tā ir pilnīgi mana ideja, ko es piedāvāju Normundam Šnēr. Esmu sadarbojusies ar Marcelo jau gandrīz 15 gadus. Un ir spēlēts visur, nezinu, visās pilsētās, Vīnē, Muzikferā. Mēs daudz strādājam kopā. No izpildītāja tas prasa ritma, izjūta un brīvība. Galvenais, kas ir tajā mūzikā, kaut no viņa ir tāda diezgan brutāla arī, bet tur ir tāda smeldze, varētu pateikt. Viņa ir melanholiska mūzika, jā. Koncertu programmā ir gan paša Marcelo Nisiman kompozīcijas, gan Astor Piacolas mūzika un tās aranžējumi. Man laimējās Piacolas satikt, kad man bija 17 gadu. Viņš kļuva par manu māksliniecisko krustēvu, kurš man daudz stāstīja par tango raksturu. Vai Marcelo arī pats ir aizrautīgs tango dejotājs? Pats, diemžēl, nedejoju. Ar ļoti, ļoti retiem izņēmumiem. Lielākā daļa mūziķu tango tomēr nedejo, bet gan spēlē. Šoreiz tiešām ir ārkārtējs gadījums, jo es ļoti ilgi izvairījos no tango, jo to spēlēju viss un visur. Es nevaru teikt, ka tā līdz šim bija mana mūzika, bet klausoties, kā spēlē Marcelo Nisinmans un Diāna, es sapratu, ka tur ir kādi dziļie slāņi, kurus tiešām ir vērts sajust. Man sāk iepatīkties un ļoti. Māja Amoliņa, Edgars Bita, Latvijas televīzija.